Trento basketbola klubs sevi definē kā vietu, kur spēlētājiem augt. Te maz kas novērš uzmanību no basketbola. Kluba budžets ir ap 5 miljoniem eiro, un tas 4-5 reizes atpaliek no bagātākajiem līgas klubiem, kas spēlē arī Eirolīgā. Trento ir viena no lielākajām Alpu reģiona pilsētām. Tā atrodas Itālijas ziemeļos. Pilsētas sporta karalis ir volejbols, un ar to arī vārda tiešajā nozīmē zem viena jumta sadzīvo basketbola klubs Akvila Basket. Tā sastāvā jau otro sezonu spēlē mūsu Andrejs Gražulis, un šo sezonu A-sērijā viņš spīd tik pats spoži kā pērn Latvijas izlases sastāvā pasaules kausā. Andrejs Gražulis Trento Akvila Basket sastāvā ir otro sezonu, un faktiski bija vienīgais no pagājušā sezonas pamatsastāva vīriem, kurš tika paturēts sastāvā. Pirmo reizi redzēju Andreju otrajā divīzijā, kad trenēju Bielas komandu, bet viņš spēlēja Tortonā. 10 minūtēs, 3/4, viņš iemeta 5 trīspunktniekus. Kad es parakstīju līgumu šeit, es gribēju spēlēt tādā stilā, ātri un ar daudz tālmetieniem. Kāds no menedžmenta man jautāja, vai Andrejs iedrēsies tajā, un es atbildēju, pie velna jā, viņš būs lielisks. Ticiet man, viņš ir lielisks metējs. Viņš var mest labāk nekā esat redzējuši pēdējās sezonās. Tas ir Andrejs. Tagad viņš spēlē ar lielu pārliecību, viņš ir audzis katru gadu, un tas ir lieliski. Piezemēts maksimālists, Latvijas izlases rezultatīvākais spēlētājs pasaules kausā. Īpaši spošs ar 28 punktiem spēlē pret Itāliju, valsti, kur jau 5. sezonu viņš spēlē basketbolu ikdienā. Andrejam ir 30 gadi, un viņam par uzjautrinājumu jau pielipis epitets vēlais basketbola zieds. Kā viņš uzziedēja? Vēlais basketbola zieds? Vēlais basketbola zieds. Es nezinu. Nu, varbūt mēs tas esmu sācis tagad, bet nu, spēlēsies pirms tam visu laiku. Nezinu. Nu, tā sarās. Varbūt nu, izlases palīdzējusi arī tas, ka vairāk atpazīt. Bet tā visi pirms tam esi spēlējis un kaut ko rādījis. Es super autorizēto, lo es sempre, ma maggior ragione, a prendersi la tripla. Tagad iet labāk, iet labāk. Nu, tāpēc liekas, ka vēlēs zied, bet nu, šo pietiekuši ilgas spēlēs. Normālā līmenī, es domāju, pēc savam savienus. Grande fiducia, mamma mia! Sembra un video game, quando gioca in questa maniera. Jā, arī, nu, tas ir tie saucamie brieduma gadi arī šī brīdī. Nu, tagad agrāk likās, ka būs 25-26, ka jābūt. Nu, tagad tā kā, nu, uz 30 jau kaut kas tomēr ir jādara. Nu, jau 30 nevar darīt, nu tā jābeidz ir. Andrejs stāstā īpaši ir arī tas, ka viņš trenēties basketbolā sāka vien 16 gadu vecumā. Pirms tam gan Koknesē, gan arī 10 gadus viņš trenējās vieglatlētikā. Un uzsākot basketbola treniņus, bijis jau liels un spēcīgs. Nu, ir jābūt, nu, kaut kam ir jābūt, tam talentam ir jābūt tomēr. Bet, nu, es 16 gados, nu, labi, es biju varbūt par 15 kg vieglāk, bet es izskatījos gandrīz pilnīgi tāpat. Tā kā nevarētu teikt, ka es biju kaut kas jau bija iedots tomēr, un pārējie viss var pielikt. Un no kurienes tās dāvanas? No dabas vai no tās vieglatlētikas treniņiem? No visurienes. Labi, viss kopā saliekās, tas nav tāds. Nu, tad, to tā nevar izfiltrēt, jo nu, ar vieglatlētiku es sāku ļoti agri, man liekas, 7 gados pat. Jā, soļot sāku. Šausmi. Bet nu, saliekās viss kopā, nu, jo pa lielam bija jāstrādā arī daudz. Nu, tad nevar teikt, ka, piemēram, nu, es nezinu, ka es ar brāļiem strādāju, es nezinu, 12-11 gados mēs jau bruģi likām un kaut ko tur. Nu, tas salasās. Tāpēc, lai laukos strādāt, kad tev 9 no rīta vasarā modinu un saka, dai ziet, laižam. Un tā, tas salasās. Gražuļu mājā šodien galdā Latvijas skābo kāpostu zupa. Televizors runā latviski. Andreja un Sandas dēlēns Roberts ganiet itāļu bērndārzā. Un basketbola zālē ir liels draugs itāļu treneriem. Es esmu bijis labās vietās Itālijā un nav nekādas problēmas bijis. Ziemeļos gan visu laiku. Un,
bet nu, vismaz kaut kas līdzīgs mājām savā ziņā. Bet iedzīvoties Itālijā, nu, te jau liekas, ka katrs tev atlastām rokām ņem pretī. Vai arī tas ziemeļos nav tik izteikti? Nē, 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 nē. Tā viesmīlība, tā Itāļiem, kas tāpatās ir ļoti vienkārši. Pirmais gads bija grūts, tāpēc, ka pašam nācās pierast. Jo es, kā jūs teicat, es neesmu tas cilvēks, kam patīk tie cilvēki, un ka viņi nāk un grib runāties. Un, jo viņiem ļoti patīk nākt un tad runājās. Un, piemēram, ka man bija viņi, nu, viņi savādāki. Jebkurš arī līdzjutējs? O, līdzjutēji ir vispār, tas ir kaut kas cits. Pēc spēlēm iziet ārā paēst, ir tā, ka kaut kur iet kliedz un ai, dai, un visus pārējos un tāds, liekas, mierā, es jau dzirdēju. Gada sākumā tautās tika palaista ziņa, ka Luka Banki Andreju vēlas redzēt Eirolīgas klubā Boloņas Virtus. Runām bija pamats, tomēr Trento vadība nebija gatava atteikties no sava pamatsastāva spēlētāja. Kaut ko jau parunājās riņķī apkārt ar treneriem un to, bet nu, tas moments sezonā arī tāds, kad ir sezonas otra puse jau un tagad tur kaut ko iet un skriet un mainīt un lekt kaut kur iekšā. Tamēr tāds divējādas sajūtas. Protams, pašam gribētu tos izmēģināt un tā, bet tajā pašā mirklī arī nu, man te pat viss apmierina un es spēlēju un dzīve ir skaista. Nu, labi. Gan jau, ka sportiskās ambīcijas kaut kādas vēl ir, ka gribētu vēl kaut ko. Protams, neesi jūs arī tik vecs, ka pagaļ nevajag jau smilts man nebirst. Nu, jā. O, cik zvanīs? 12. Varēs. Perfekt. Kafēnīca būs atvērušās. Ja viņiem te pie tā arvaidzēja pierast smagi īstenībā šeit atbraucēt, nu, vispār Itālijā atbraucēt, ka viņiem līdz 12. Nekas nestrādā. Kas tas ir? Šito es nebiju dzirdējis. Tagad šitās trauksmes neko labu nenozīmē. Trauksmes sirēna šoreiz neko ļaunu nevēstīja. Kafēnīcas atvērās, Trento egle atvadījās no rotājumiem līdz novembrim, kad pilsēta atkal gaidīs tūristus uz vērienīgu Ziemassvētku tirdziņu. Bet Andrejs savā kokneša mierā darīs viņaprāt vienu no labākajiem darbiem pasaulē. Ko gribas basketbolā vēl izdarīt? Es nezinu, uz olimpiādā aizbraukt. Tas būtu foršs. Nebūtu slikti. Tad Latvijā tas Eiropas čempions tur varētu. Varbūt kādu bleķi beidzot dabūt, tas arī nebūtu slikti. Tā pašam personīgs nezinu. Uzspēlēt Eirolīgu, apskatīties. Kā tur ir, kā jūs teicat, apskatīties tīri, kā tur ir ar tiem uzspēlēt labā līmenī. He's fresh here, that's why he can grow again. Viņam ir svaigs prāts, tāpēc viņš joprojām var augt. Būšu nedaudz lēcīgs, bet gribu, lai viņš kļūst par līgas MVP un nākamgad, lai viņš spēlē Eirolīgā par lielu naudu. Tas ir arī mans mērķis, tāpēc es ar viņu strādāju. Daudz runāju par spēli, jo viņš ir ļoti gudrs un lielisks puisis. Un domāju, ka viņa nākamais solis būs Eirolīga. Treneris Paulo teica, ka Andrejam jākļūst par Itālijas līgas MVP. Tās ir viņa domas, ne manējās, tā jau redzēsim. Šī jāspēlē. Jāuzvar spēles, tas būs galvenais. Uzvarēt.